Daugavpilī ierodas viesi no Rīgas, Kurzemes un citām vietām, lai iepazītu pilsētas daudzveidīgās šķautnes. Piecās pastaigas pieturvietās var uzzināt vēstures faktus, kā arī dažādus iemeslus, lai vēlreiz atbrauktu uz Daugavpili. Mēs gribam, lai pilsētas ciemiņi paskatās uz pilsētu un iepazīst drusku atšķirīgāk nekā tas skatu punkts, kas viņiem ir, tad, kad viņi no attāluma skatās pie mums uz Daugavpili. Pilsēta būtībā ir daudz etniska, daudz reliģiska, un līdz ar to tā ir pilsēta, kurā vienotā telpā dzīvo dažādas atšķirīgas kultūras, veidojot katru savu mazo mini telpu. Parodēt, ka ir ne tikai daudz iemeslu, lai uz šeini nabrauktu, bet lai arī atbrauktu. Un azvarūtīs uz visu to, kas nūteik, un nemaz nav atšķirīgs no to, kas nūteik Rēzeknē un citos pilsētos. Aptuveni 25 pilsētas viesi un vietējie iepazina stāstījumu, piemēram, par izglītības pirmsākumiem Daugavpilī, kāpēc pilsētas veidojas upju krastos un citām tēmām. Pēc interesantu domām Daugavpils ir pretrunu pilna pilsēta, bet tā noteikti ir izpētes vērta. Mēs redzam to Latgali no vietējo cilvēku viedokļa, kā viņi to redz, kā iedzīvotājs viņu redz un tas, ko viņi gribētu, lai kā viņus es saprotu, no malas citi ieraudzītu, jo bieži vien jau tad, kad, dzīvojot otrā pusē, kā mēs Kurzemē, ja Tukumā, tad ir mazliet citas iespējas un mēs daudz sanāk saskarties ar kādiem stereotipiem par par Latgali, kā tur ir un kā tā dzīvošana. Ļoti patīkam, ka ir izrādīta tāda iniciatīva un kā ir iespējams Daugavpils viesiem satikties un kopīgi pastaigāt un uzzināt nedaudz par vēsturi un kaut kādiem pieturpunktiem. Kā viens no biedrības cita Daugavpils būtiskākajiem mērķiem ir arī veicināt pārmaiņas sabiedrībā, veidojot izpratni par demokrātiskām vērtībām, pilsonisko līdzdalību. Arī pastaigas laikā diskutēts, vai Daugavpilī cilvēki vēlas būt sašķelti vai tomēr vienoti. Mēs gribētu, lai Daugavpili uzlūko arī kā pilsētu, kurā mēs mēģinam atrast katru sev dzīves telpu un mēģinam arī saskarties ar pārējām kultūras grupām, kas mums nav pazīstamas. Paturpinot tēmu par šķelšanos, pastaiga noslēdzās ar teātra viesizrādi Šķelšanās Daugavpils teātrī, kas ieguvusi plašu rezonanci. Marta Puzāka, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.